Re, viss ēters ir te! 67 cilvēki Latvijā šogad noslīkuši, gan pārgalvīgi pieaugušie, gan nepieskatīti bērni. Atpūta pie ūdens bieži pārvērš traģēdijā, klātesot alkoholam. No 15. maija, kad Latvijā sākās peldēšanas sezona, noslīkuši jau 36 cilvēki. Kādas ir liktenīgās kļūdes, ko iedzīvotāji pieļauj peldoties un kā pasargāt sevi un citus no slīkšanas? To pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Ir vairāki faktori, kas cilvēku var nomest līdz slīkšanai. Lai līdz tam nenonāktu, ir svarīgi jau pašā sākumā šos faktorus izslēgt, stāst Rīgas pašvaldības policijas speciālists Jānis Skrims. Lietas, kas var izraisīt slīkšanu, ir strauji ieskriešana ūdenī, savu spēju neapzināšanās, kā arī slikts veselības stāvoklis. Nepeldam nekad uz ūdens tilpas vidu, mēs peldam garu krastu vietā, kur mēs varam nostāties. Alkohols un atpūta uz ūdens vai pie ūdens nav iespējama. It īpaši tādā laikā kā tagad no karstuma jau ir tā visi apreibuši un ja vēl klāt nāk alkohols, tātad no karstas vides strauji nonākot augstā vidē, tas viss ir ļoti slikti priekš cilvēka organisma. Tas vienkārši var vienā momentā to neizturēs un cilvēks vienkārši vai nu noslīgs vai arī kaut kādu citu veselības kaiti nomirs ūdenī. Dodoties uz pludmali ar bērniem, pat tad, ja tajā ir glābšanas stacija, jārēķinās, ka glābēji nevar pieskatīt katru bērnu, un tas arī nav viņa pienākums. Atpūta vecākiem pie ūdens nav atpūta, tas ir darbs. Un jāsaka, mūs novērojot ikdienas darbu, tas, ka vecāks ir blakus savam bērnam, nenozīmē to, ka tas ir pieskatīts bērns. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam katru gadu peldēšanas sezonā jārēķinās ar papildus darbu saistībā ar slīkstošiem cilvēkiem. Viss atkarīgs no laikapstākļiem, jo karstajā periodā intensīvāk un laikapstākļi paliek vēsāk, tad nedaudz mazāk. Eksperts skaidro, ja cilvēks ir sācis slīkt, tad pašam saviem spēkiem tik krastā būs sarežģīti. Pirmais, tas ir obligāti ievilkt daudz gaisa un mēģināt nogulties horizontāli. Tas ir pirmais, kas ir jāizdara. Tātad. Ja mēs paliekam stāvus vertikāli un mēģinām aizsniegties līdz gultnei, mums tas nesanāks. Mēs vienkārši visu laiku tātad pludiņveida kustību izpildīsim, līdz ko mēs vienkārši vienā momentā aizrīsimies, notiks aspirācija un mēs vienkārši noslīksim. Ja krastā esošie pamana kādu slīkstam, tad pirmais solis ir zvanīt glābējiem. Pašiem peldēt pie slīkstošā ir riskanti. To var darīt tikai tie, kuriem ir ļoti labas peldēšanas iemaņas un fiziskā sagatavotība. Cietušajam nedrīkst peldēt klāt tik tuvu, ka viņš var pieķerties klāt glābējam. Pieiešana pie cietuša ar kaut kādu distanci, ar kaut kādu pagarinātu priekšmetu, tā var būt pudele, zars, dvielis, kaut vai krekls, cepuri, kaut vai, lai ķerās pie cepuras. Jāpadot priekšmets, un tad ar to cilvēks jāvalk uz krastu. Vēl jāatceras, ka pēc slīkšanas, īpaši, ja tas ir bijis bērns, noteikti ir jāvērš pie mediķiem. Uldis Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.